visiem! Mēs esam uzsākuši filmēt savus video. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs darām daudz dažādas interesantas, jaunas, jautras, smieklīgas lietas un vēlamies to parādīt jums. Kādi būs mūsu video? Mūsu video būs daudz dažādi uzdevumi, pārbaudījumi, kā arī izmēģināsim daudz dažādas jaunas lietas. Un, ja vēlaties tomēr būt daļa no mūsu video, jums jāpiesako mūsu Instagramam. Ko mēs darīsim Instagramā? Uzdosim jums daudz dažādus jautājumus, uz kuriem jums jāatbild, un kā arī publicēsim kādu jautru, smieklīgu bildi. Un, ja tomēr izdomājat skatīties mūsu video, abonējiet zvaniņu un... Like! Kā arī... Pareizēt kādu komentāru! Atā!